Šķērsot dzelzceļa vietās, kur tas nav paredzēts, ir bīstami. Lai atturētu Ogres iedzīvotājus no sevis pakļaušanas briesmām, Latvijas dzelzceļš nolēms uzbūvēt gar sliedēm žogu. Ogrē novērotais liecina, ka pat labam cilvēks šķērsot dzelzceļu neievērojot pie tā uzstādītās aizlieguma zīmes. Diemžēl Ogre mums ir tāds, ka zināms, melnais punkts, ja var teikt, dzelzceļa kartē, jo līdz šim vismaz katru gadu viens cilvēks vai pat vairāk ir guvuši traumas vai gājuši bojā tieši Ogre stacijā. Un sakarā ar to mēs pirmkārt aprīkojam gājēju pāreju un tagad tūlīt pabeigsim projektu ar stacijas iežogošanu. Dzelzceļu drīkst šķērsot tikai tam paredzētajās vietās, pa tuneli pie Ogres dzelzceļa stacijas un pārējās pie dzelzceļa pārbrauktuvēm, kas atrodas nedaudz tālāk no stacijas abās tās pusēs. Latvijas dzelzceļš atgādina, ka šķērsot sliedes tam neparedzētās vietās ir aizliegts ar likumu un par to var piemērot sodu. Vilcienu, kā mēs zinām, nevar tā uzreiz apturēt, ja? Pat automobīli nevar nobremzēt, kur ienāk prātā, bet vilciena bremzēšanas ceļš tas ir nesalīdzināms ar automobīļa bremzēšanas ceļu. Ja neapzinīgs cilvēks izdomā līst ritošam sastāvam pa apakšu, tie ir milzīgi riski, jo pirmkārt viņš pats pa sevi var izkustēties. Un arī tikko tu izlien vai pārlec pāri, pa jebkuru sliežu ceļu no jebkuras puses var tuvoties nākamais vilciens. Un tur, teiksim, tā riska cena ir ļoti augsta, ja? Tu riski ar dzīvību. Un ja zaudē līdzsvaru vai mirkli zaudē koncentrāciju, tas diemžēl beidzās letāli pārsvarā. Latvijas dzelzceļš aicina Ogres iedzīvotājs pret žogu attiekties ar cieņu un atceroties, ka tas veidots rūpēs par viņu drošību nebojā to. Īstenojot Eiropas Savienības līdzfinansētu projektu, Latvijas dzelzceļš turpmāk plāno labiekārtot gājēju pārejas un dzelzceļu pārbrauktuves, kā arī norobežot sliežu ceļus ar žogu kopumā 50 km garumā arī citos nozīmīgākajos dzelzceļu mezglos Latvijā. Jūs zināt, ka šeit nevar iet pāri dzelzceļam? Tur zīme.